Labrīt! Klusumiņš, sestdiena, putni tik čivina, darbinieki nečivina šodien. Ot, saproti, ir arī mājās tā, kad ot, tu visu esi remontu uztaisījis, un tev tādi sīkumi palikuši, grīdas, līstes, vēl visādi sūdi, un tu nevari nekādīgi viņas pielikt. Šitāpat man arī ir ar šito zaļo skaisto vojāģeri, bet es esmu stingri nolēmis pa šitām brīvdienām visu pabeigt un sēriju pabeigt, jo daudz jauni projekti izpūtējis jau reku stāv, samets, un eļas spiedienu devējs arī ir ieskrūvēts, bet eļiņu nomainīšu ieliešu jaunu, un vēl šim tam jāpāriet pāri. Kaut kā tā. Trāpīts! Štekerīts uzprausts uz eļas, devēja, filtriņš uzkrūvēts. Šitien es braukšu nomazgāšu, jebkurā gadījumā vēl motoriņu, lai viss čiki, jo priekšējais saļņiks arī ir jauns ielikts. Eļai te nekur vairs nav jātek. Pa lielam visam ir jābūt ļoti, ļoti skaisti. Babuška, paldies par riteņiem, skrūvējam tevi nost. Un jau laiks tev uz citu mašīnīti, jau uzrakstiņu jaunī nosmērēti drusciņu. Vienkārši, lai nepateiktu, kad neapskatījos, ka lotkas apskatījos apstiestīts atsparītēm, šitās ir atsparītas, kad sāk čīkstēt, tātad tas ir signāls, ka jāsāk mainīt, vai ne? Bet te vēl vienu eļas maiņu droši, 10 štukas viņas noiesa manu garantiju. Diskiņi ļoti smuki un līdzeni, vai ne? Vienkārši, ka pastāvēja drusiņa rūsiņa virsū, bet viņš arī nemet bremzējot vispār pa pedāli nesit. Ar vien pilnu gāzīti, man filmiņa nav tik gara. Pat pie mājas blakus auto mazgāt, vai tur vīri tīri forši samazgā visu, nomazgā, ja kādreiz vajag baigi labi pārbraukt, tur cieti iebrauc un nomazgā mašīnīti. Eļas spiedieniņš, viss ir ideāli, vienkārši perfektna. Tā arī atbraukt ar visiem rāmiņšiem. Čau! Labdien! Es priecājos par tavu bruģīti. Vat, kur cilvēks vienmēr cenšas. Vienīgais, ka tu uzrakstu jaunu uzliksi vairāk bišķiņ. Jā, gan jau arī. Mēs varam kaut ko nomazgāt, nevaram? Varam. Cik labi, te ir tāda opcija, tu arī vari mazgāt pats uz vietas. Cik bija minūtē? 50 kapeikas. 50 kapeikas minūtē un mauc kaut visu nakti bija. Davai. Samainīju pret bemačku atstāju, lai nomazgāmat. Viņš saka, baidos tur ūdeniliet. Es saku, šitiem veciem zirgiem var peldēt un nekas viņiem nedotiek. Lai droši, kur vien redzi vadus, nekāda bēda. Ne cilindriņš, nekas, viss strādā, zini kā citreiz pēc mojkas kaut kas, tuk, tēbeļina visi, bombonkā. Vīri saka, vai ūdens nekaitēs, paskaties lūdzu uz veco šito mamutu, apsties kā gumīņa iet iekšā, ejam tālāk. Vai, nu te aizmirsuši čeholiņu nākošajiem modelīšiem uzlikt tikai dažās vietiņās, bet tur jau nav obligāti. Man citi prasa, vai šitā plikiem vadiem jābūt? Es saku, jā, šitiem modelīšiem tā ir jābūt. Te ejam tālāk uz 14. Gadu, un te jau mūs atkal priecē. Te jau vairs tā nav jābūt. Te jau arī ir gofriņa smuki, bet kaut vai tur spārnā iekšā arī ir vadiņi, ir daudz trauslākas vietiņas, bet nu pa šito vismaz jau ir apdomājušies.
Nu, kaut kā tāds ir stāsts pa vadiem. Zini, tā skatos vienkārši, visi vadiņi, viss tāds, zini, ot, ko tu šitādu Latvijas mašīnai, nu kā tu tādu vari restaurēt? Nu nevari, tu, es nezinu, kā pat telpu vienu restaurēt, ja iznāks pāris štukas, nu, nu viss, kas ir, visi bačukiņi, viss, smuks, skaists un akurāts, saproti, visur, kur pieskaries, visi vadiņi, viss ir smuki, trubiņas melnas, nauņas norūsējušas, sapūšas, ka bailes pieskārties, viss ir pilnīgi forši, nu, eļiņa kā asaras pilīte, dzīdra, vēl tikai gaisa filtriņš jānomaina. Maksimums ir uzliets. Tas es priekš sevīm runāju, lai es zinu, cik es uzlēju maksimumu vai uz pucīti. Nu, kāds te tas vecais izskatās. Nu, arī jau nav nekas drausmīgs, bet jauns ir. Šitai sejai jauna bumba. Tāds arī, kur nāk no atgāžu vai ne, trubas, tāda švammīte iekšā, to ar parasti vajag iztīrīt. Ai, kāds svežuciņš būs. No sākuma likās, ka tikko tie vojīši parādījās, ka tāds maziņš filtriņš 3-3 motoram, nu tik smieklīgi izlikās. Bet kā prakse pierāda, kad viss ir izrēķināts un visam tā ir jābūt. Nu kaut kā pa lielam. Priekš pirmā starta te ir viss pilnīgi gatavs. Karlēn, vasaras sezona peldēt, ja? Diskiņi, oj, cits skats. Stop. Reku Karlēnam var pokerīti paspēlēt uz kapota. Visādi atjauninājumi. Pa gabali es domāju, ka vārnes apdirsa. Nē, pokerīti. Raudzē 6. Atslēdziņas ir. Un vēl uz pēdējiem strikiem iebrauksim ar šito iekšā garāžiņā. Nepērciet nekad skūteri. Mēs jau Karlēnu 3 mašīnas sataisījām, kamēr viņš ar vienu ritini te jājās. Vēl dažas niancītes papakšu gribu te pabeigt. Vienkārši šito te paspārni izņēmu ārā un visu izskaloju, jo tāpēc, kad es skaties jau ir 15., 11., 14. Gada vojāģerīši, visiem skaties jau bākas rajons sarūsējis, jo visiem arī jaunajiem vojāģeriem te nāk iekšā šitai trubai paspārnis, vai ne? Un arī ar kronu viņu pūšu, saprot, citreiz viņi nedabo ārā tur visu šņagu, vai ne? Jo te sakrājās, tad ir paspārnē māmiņa mīļais, bet te ir viss vesels un viss ir skaists. Protams, kad varbūt citi berstu te līdz nulītei vai ne, un tad kaut ko darītu, bet es izdarīšu ar eļiņām, lai labāk eļojot var berst, jo baidos, ka te neviens neko nedarīs. Pārējo ar krouniņu var izpūst un tam līdzīgi, bet vat šito stūrīti tieši man gribās tāds, lai viņš pēc iespējas ilgāk dzīvotu, tāpēc es arī izpūtīšu. Atkal bunģa tūkšē jābrauc pakaļ. Ot, ziniet, nu nevaru es tā iepūst, vienkārši domāju, iepūtīšu tikai šeit, bet šeit vēl neiepūtu, palaidīšu zemāk. Bet nogāju visur, tieši kā mācīja, ar drāšu virstīti vai ne, bišķiņ noberzēju un sapūtot visas tās zini, ot, slimīgās vietiņas, ot, kur ir, redzi, tāds maziņas. Visiem vojāģeri īpašniekiem, ot aizbrauciet uz laukiem, paceļat mašīnīti uz donkratiņa, obligāti paliekat apakšā bluķīti, noņemat riteņi un izņemiet šito paspārni ārā, vai ne? Jo šitais ir pati sāpīgākā vieta visiem vojāģeriem, pilnīgi visiem, trešajiem, ceturtajiem, piektajiem, vai ne? Un izņemiet paspārni, iztīriet un kaut vai ar tādu baloniņu, paņemat viens baloniņš jums atliektiem galiem un izpūtiet visu šito trubu, visu, jo paši esat redzējuši benzīnu liet bākā un neiet. Tā truba jau ir sapūvusi un viss ir slikti un citiem jau pa trubu nāk ārā. Sūca trubu, bet sapūvusi šitā iekšējā ārka, vai ne? Un tad
viss pārns. Un saproti, un šito visu sametināt, tas jau ir milzu nauda. Un kaut kā tam līdzīgi. Nu, šitais ir tāds darbiņš, saproti, a kaifu izdarāms un ļoti labi pasargāsiet savu mašīnīti. Nu, kaut kā tā, Rustop vai Kronk, pilnīgi vienalga, galvenais kaut ko izdarat, lūdzu. Redzi, tas paspārnīts, it kā viņš smuki nosedz, vai ne, bet tā patās, redzi, augšā šķirba vēl kaut kas. Nu, pa gadiem sakrājās tur iekšā, Latvijas mašīna noņem, a nedodies viņu vēl no Latgales puses. Nu, tur ir vāks, tur ir viss līdz augšai, līdz pusē pilns ar smiltīm. Un tur jau ir boržomi pavēlu dzert. Nu, kaut kā tā labi uzkrojuši ritenīti. Šitādi ritenīši ir pieejami tieši īstais izmērs 250, 70, 15, kas viņam pārstiec. Un smuki izskatās arī klāt pie šitās mašīnītes, vai ne? Un krāsiņa kaut kas pelēkais sakrīt, vai ne? Tāds. Viena tāda nepatīkama niansīte, kad pulēja, tad tikai es ieraudzīju, varbūt būtu ātrāk redzējis, kad krāsot, varbūt šitās durvis varbūt izņēmis ārā, sametinājis un rekurs, redziet, ir tāds uzburbis vienīgā vietiņa un saproti, nu krāsot un špaktelēt, tas ir pilnīgi garām, tev vajag smukis šitā gabaliņu izgriezt un iemetināt jaunu iekšā, vai ne, un tad līdz moldingam nokrāsot, nu tad ir jauna mašīna. Pārējās durvis visas ir ideālas no apakšas, un arī šitās ir tālāk nekāda pilnīgi roiniņa, nav nekas. Nu, te vajadzētu visu tikai vienkārši arī tad apstrādāt un smuki to apakšiņu nolikt. Un tad ar reļiņām izpūst, es pat necentos ar reļiņām pūst, lai pēc tam nebūs problēmas. Nu, kaut kāds vat, tāda šaizīte nepatīkama, zini, nadušē tāds kamiņš, ka es to neierauzīju, bet vairāk tos netaisīšu tagad. Nomazgāju riepas vai neapsties, tik smuki baltie uzrakstiņi uzreiz sāka spīdēt pa gabalu. Diskiņi tādi bišķiņi aprūsējuši, bet es viņus netaisos krāsot, tur var uz peskastroju iedot un tā nokrāsot. Un var nedarīt neko uzlikt kalpaciņus, riepiņas te lauku reģionam ļoti labi. Ja pilsētas braukšanai, tad gan gribētos kaut ko uzlikt tādu mīkstākus un klusāku protektoriņu. Bet nu pārējais viss ir ideāli. Kā jau mazlietotai mašīnai nākās? Nu skaisti! Čau, mīļie skatītāji! Pārējam pie svinīgās daļas. Priecīgu jums pūpols svētdienu. Slimība ārā, veselība iekšā, visus jūs noperu. Un priecīgu jums pūpols svētdienu, kaut jūs skatīsieties vēlāk, bet jums jau visus novēlēju. Neejam tālāk. Šitā top Voyager kluba balzāmiņa. Un pārējam uz apbalvošanu. Nu kā jūs domājat? Es zinu. Saproti, Džeks mani nolika uz lāpstiņām. Es negribēju to vārdu, bet vienkārši nolika mani uz lāpstiņām. Skatāmies kopā. Tarpāns. Nu, kur tādu vārdu, saproti? Nu. Bet sanāk, nu viņš tik smuku aprakstiņu uztaisīja, vai ne? Kad tādā un tādā laikā izmirst, tāpat kā šitie jau Voyageri sāk izmirt un viss. Un vienkārši mani nolika uz lāpstiņām, viņš viens arī no pirmajiem uzrakstīja, un saproti, es visu salīdzināju ar to tarpānu. Vēl, protams, saproti, man pašam pēc tam ienāca, man gribēja pa dolāru, varētu būt arī zirgavārds, dolārs, zaļš, viņš ir visi kārtībā, te arī cilvēks viņš uzrakstīja, zaļais dukāts, būtu zaļais dolārs, pievērtu acis uz tarpānu, vai ne? Ne, es tādu tarpānu varu atcerēties, ne es ko. Nu, bet nu, tik smuks aprakstiņš un ar zirgu saistīts viss, kaut kā tā, milzīgs paldies jums visiem. Vēl bija variants Pegas, tas arī, saproti, Pegas, tas saistīts ar Romu, ar zirgu, ar visu lidojošo zirgu, viss tā kā vajadzīgs. Mistrāls, muļķiks vai ne, pat muļķiku sameklēju apskatījos. Nē, Mistrāls arī ne, Vāgners būtu arī normāli, vai ne? Nu, daudz smuki vārdiņi, liels paldies, bet Ancāna ikdienas loks vinnēja. Tu vari atbraukt pie mums ciemos uz Voyager klubu un paņemt savu balviņu, vai nu, ja tev galīgi nesanāk uz ogri, tad redz, kur ir mans telefona numuriņš, droši man uzvani un sarunāsim, es iemetīšu omnivā un aizsūtīšu tev balzāmiņu.
ar tavu nopelnītu godam dāvanu. Šitā ir malacis, tu māki nolikt uz lāpstiņām jebkuru, un te nebija variantu, lai es varētu kaut ko izskatīt. Tā kā vinnētājs ir tarpāns. Astoņi grādi ārā pēc sajūtām, man liekas, mīnus astoņi, tāds vējš augstais, ka nu tikai tas, tā vasariņa nenāk un nenāk pie mums. Nu, ko maucam ar tarpāniņu uz to garāžiņu, kur ir arī kur tēju nolikt, viss kā vajadzīgs. Brauc mašīna vienkārši burvīgi, atbildu pa vārdiem, nevienas liekas skaņas, neviena lieka graboņa, vienīgi var atslēgas te sitās. Šitā ir, o, kāds labs aparāts man tur nav pretī. O, tas jau ir vērtīgāks pa manu nu, tarpānu. Vienkārši nospiedu roķenīti apstajos, vai pēc ceļiņu pūšanas roķenīti strādā, viss ir kā vajadzīgs. Tehnisko apskati es garantēju. Čau, babuška! Ho-ho! Mēs tev pakaļ. Rokāda nesanāca, atslēgas no babuškas palika mājās, jumta, kas te taisīju, taures. Ot, vienmēr mašīnā kaut kur garāžā ir atslēdziņa. Nē, nu, nekas, pabraukāsim vēl ar tarpānu. Babuška atdod mums atslēgu. Mēģinājums otrais. Caur benzīna tanku. Tarpāns tik smējās. Maucam atpakaļ. Imobilizerīts. Opanā. Viss pa vienkāršu. Jauns ir jauns. Apsties vārtiem kājiņa. Baigi mazā garantija. Jo, haidi jau nolūz. Otra vēl tur esies. Varbūt nevar ar kāju taisīt vaļā, tāpēc nolūzu, nezinu. Nu čau, babuška, otrreiz. Mīkstiņais. Pietiek. Cik viss tur skaisti notiekās, vau. Nu ko, tarpāna seriāls beidzies, jo šitien, kad cipariņu pielikšu priekšā, tad domāju pēdējo pašu sēriju, kā rokās viņš nonāks, tas nebūs tik ilgi. Bet es pat degunu neurbināšu un uzrakstīšu uzreiz. Un ielikšu vēl SS-ā tādu cipariņu arī. Un nekādas atlaides. Dāvanā jauns akumulātors. Lai cilvēki garām ejot var redzēt, ielikšu uz spogulīšu. Oh. Sadarbībā ar Mogo, ne, bet ar Nord Auto. Nu, kas var būt skaistāks? Tarpānam ciparslogā. 5 eiro. Un tu saproti, un man pat ir tāda nojauta,
kad nemaz viņš tad neiesūnosies, saproti? Un pa lielam, ka skatīties, vienreiz cilvēks atrodas pie manīm Voyageri skatīties. Viņš saka, es Voyageri galīgi negribēju, es gribēju nopirkt Opel Vivara vai trafiku vai ne. Viņš saka, nu nav no tām mašīnām ko paņemt. Es tā iedomājos, normāli, ja no tādām nav paņemt, viņš brauc Voyageri skatīties. It kā Voyageri rindā stāv, da nav ne ceturtais gads, ne piektais gads, ne Voyageris. O, tā kā cilvēks viņš komentos, varbūt kāds var piedāvāt nesaraujiešējošu. Nu, piektās paaudzes modelīt kaut kādu 11. Gadiņu. Nu, vienkārši tas, kas pārdodās, tas viss ir šrots. Mēs vienmēr Vācijā brīnamies. Apsties šitādai vecai mašīnai kāds cipars. Jā, tāpēc arī vācieši tur. Ja mašīna ir laba, tad vienalga kāds viņai ir gads, viņa maksā naudu un viņus arī reāli nopērk. Un pie mums drīz būs tieši tas pats. Un situācija, lai nu pērc šitādu zārku, ieliec 8 iekšā un vēl tev viņš nav normāls. Vai nu iekāp, ieslēdz aizdedzīti, akumulators dāvadā un aizbrauc. Kaut kā tam līdzīgi. Es vēl apskatījos līdz 18. aprīlim, tā kā jāsāk jau gatavot apskatē, jāiet apskatīte, un kaut kā šitā mūsu pa tarpānu seriāls ir nobeidzies, ja patika, ieliekat lūdzu īkšķīti, un pārējais jau tas viss būs cits stāsts, paldies jums par uzmanību. Man liekas, kaut kā bija diezgan smags tas tarpāns, bet es domāju, ka ļoti labs un interesants. Paldies jums, mīļie, par uzmanību, un priecīgus tos pūpuls svētkus. Bet babuška vai ne rulē pavisam cita štellīte, vai viņa kā es noilgojies. Ej tev nost! Babuška ir babuška, vai tas ir štellē. Galdiņ klājies, viss ir kā vajag.